Re, viss ēters ir te! Jubilejā būs gada garumā veidota tautas dāvana. Gatavojoties izcilā valodnieka Jāņa Endzelīna 150. Dzimšanas dienā, kas būs tieši pēc gada, nu pat aizsākusies apvidvārdu talka, kurā plānots apkopot un Latvijas valodas karti piepildīt ar literārajā valodā vēl nepazītiem vārdiem. Jāpiebilst, ka Jāņa Endzelīna devumu valodu daudzveidības veicināšanā novērtē arī UNESCO, iekļaujot viņas 150. Gada dienu UNESCO svinamo dienu kalendārā. Par to vairāk runāsim ar UNESCO Latvijas Nacionālās komisijas ģenerālsekretāri Baibu Moļņiku un Latvijas Universitātes Latviešu valodas institūta pētniece Sandu Raku. Labrīt! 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 Vakar tiešsaistē jāpiemina arī mūsu skatītājiem apvidvārdu talka atklāta, ko tad rīko tiešām jūs abi pārstāvētās institūcijas, bet pirms mēs tā tuvāk par apvidvārdiem kā tādiem un talkošanu runājam par pašu vainieku, par Endzelīnu kungu jāparunā. Pats viņa vārdu noteikti, es domāju, katrs ir dzirdējis, kas latviešu gramatikas iedzienu kaut attāli sastapies un neizbēgami ik viens, kas skolas sistēmā gājas cauri, tāds ir Latvijā. Kā jūs raksturot viņa lomu un nozīmi valodas attīstībā? Es nezinu, varbūt Sandai var vaicāt. Tas gramatikas tēvs, droši vien vienkāršais, kas nāk prātā, bet varbūt ne tikai. Jā, viņam ir ārkārtīgi liela nozīme. Arī saistībā ar apvidvārdiem viņam ir divi lieli mūža darbi kopā ar Kārli Mīlenbahu izstrādātā latviešu valodas vārnīca, kas balstās praktiski uz iesūtītiem apvidvārdiem un latviešu valodas gramatika. Tie ir paši pamati, kas izveidoja latviešu valodu. Un tāpēc arī mēs saistījām šos apvidvārdus ar Jāni Endzelīnu. Esat kādreiz sprieduši, diskutējuši vai varbūt studenti filozofējuši, kāda būtu valoda, ja Endzelīna nebūtu bijis? Kas to zina? Gan jau būtu kāds cits, mums netrūkst ļoti labu valodnieku. Jā, Baiva, bet Endzelīna 150. Gada diena ir iekļauta UNESCO svinamo dienu kalendārā, to mēs jau minējām. Cik nozīmīgi tas ir? Cik bieži tiek iekļautas dažādas dzimšanas dienas jubilejas šajā kalendārā? Jā, katrs varētu teikt, ka katrs divus gadus UNESCO aicina dalībvalstis pieteikt savus ļoti nozīmīgās personības, arī notikumus, arī institūciju gadskārtas, kuras tad pēc tam izvērtē, un UNESCO tad dod atzinumu, vai šī gada diena ir iekļaujama. Un Latvijā ir bijušas vairākas personības un arī notikumi, tā skaitā Jānis Rozentāls, Rainis un Aspāzija, Blaumans, kuri bijuši šajā kalendārā. Un tā ideja, ko vajadzētu saprast, kāpēc UNESCO šo kalendāru veido, proti šī kalendāra būtība sasaucās ļoti ar UNESCO būtību, un tā ir veicināt mieru kultūru savstarpējo saprašanos, kā parādīt kādu no UNESCO programām, un būtībā šie cilvēki, kas nokļūst šajā, mēs to saucam par zvaigznāju, ir arī tādi kā simboliski apliecinājumi. Un katrs no viņiem ir tā kā tilts no cilvēku uz cilvēku. Un Endzelīna gadījumā šis tilts ir valoda. Un tas, ko būtu ļoti būtiski pieminēt par valodu, UNESCO skatījumā, pirmkārt jau valoda ir aizsargāta ar konvenciju, jo tā ir nemateriālā kultūras mantojuma vienība. Un kā tādu uz valodu arī attiecās šīs trīs līnijas – aizsargāšana, saglabāšana un tālāk nodošana. Tā kā tilts pēc būtības valoda, bet reizē arī pasauli iepazīst. Jā, un tieši šīs līnijas ir tik ļoti svarīgas apvidvārdu talkā, jo mēs ne tikai saglabājam, bet mēs tālāk nododam. Nu ko, tad par apvidvārdu talku plašāk, ko var pieteikt, kur var reģistrēt un kas tad no tā visa beigās sanāks? Mēs izveidojām īpašu puļpakalpas vietni, jeb datubāzi vienkāršiem vārdiem, kur jebkurš reģistrējoties var ierakstīt sev zināmos apvidvārdus. Un apvidvārds jāatgādina ir kādā noteiktā apvidū, reizēm vienā pagastā, reizēm vairākos pagastos lietots vārds, ko nepazīst literārajā valodā. Šīs te vietnes adresītas? apvidvārdi.lu.lv apvidvārdi.lu.lv Bet var lietot vienā pagastā, bet nu, to tiešām 5-10 cilvēki kaut kādu savu vārdiņu lieto savā lokā. Nu, kurā brīdī tas ir kaut kāds noteikts žargonisms vai kaut kāds profesionālais vārds ir uz apvidvārda statusu pretendēt cienīgs, vai tur ir kaut kāds kritērijs? Jā, tur ir ļoti smalkas nianses, ko tikai valodnieks var izpētīt un atrisināt un izskaidrot. Tāpēc mēs arī ar šiem apvidvārdiem turpināsim strādāt un vērtēsim un skatīsimies, vai tam ir žargonismas lenga iezīmes. Un vai kādu tas ir sulīgu piemēru gribētu dzirdēt? Apvidvārdam? Jā.
Ai, tik daudz ir es paskatījos jau datubāzē, kas ir savadīts un godīgi atzīstos, es daudzus nepazinu. Mēs par nedēļas vārdu izvēlējāmies porūzis. To mums iesniedz kāda 92 gadus veca radioklausītāja, kura jau pirms apvidvārta tā, kas mums piezvanīja un teica, ka viņa ļoti, ļoti grib pateikt šos vārdus, kas viņai ir zināmi. Un viens no tiem bija porūzis priekšnams. Priekšnams, es kā nu paskaties. Zinām, ir radiostacija var iespēju raidījumam alternatīvu nosaukumu izvēlēt arī. Jā, nu parasti mēs tur par ērkšķogām un par kartupeļiem un tā tālāk runājam, tur dažādi sakot ar striķeniem, beidzot ar aizmirst, kas tur vēl nu, kā kurā vietā to sauc. Bet kā tad īsti ir vai teiksim tā, ir kaut kāds tāds noteikts mērķis, cik daudz tā doma ir savākt, lai tā datubāze būtu tas dāvanas cienīga. Es domāju, Enzelīnam 150. Pasniegt. Vai kā būs, tā būs labi, apmēram, tā cilvēka aktivitāte. Tieši aktivitā. Tā, kā būs, tā būs labi. Es domāju, pietikt arī desmit vārdiem. Es tā nedomāju. Lūdzu, bet ir jau 150 vārdu savākt, jau pa vienu dienu. Bet kā es visiem stāstu, mums ir arī tāds cēls un tāds pārlaicīgs mērķis un tāds kā sapnis likt latviešiem ieklausīties citam citā un saprast, kuri vārdi atšķiras no literārās valodas un saprast šo pašu valodu. Nu, tie tiltiņi vai ne arī vaivas? Jā, nu, es tik tiešām teiktu, ka mēs ļoti ceram un paļaujamies, ka šo apvidvārdu būs daudz. Mēs arī ceram un paļaujamies, ka šo talku mēs kļūsim paši sev interesantāki un aizraujošāki. Jo tam tā ir jābūt. Un šī apvidvārdu bāze, viņa saglabāsies, protams, arī pēc 150. Gada dienas. Bet tas, kas ir ļoti svarīgi, ka katru nedēļu būs mazie svētki, jo katru nedēļu mēs to savu porozi meklēsim. Un tieši tādēļ visiem ir vērts sarosīties, jo katrs nedēļas vārds būs tas īpašais vārds. Jā, nu līdzās porozīm šobrīd redzu vietnē ir tiešām interesanti vārdi, nu tādi kā menše, kas ir izrādās koka virtuves Rīgas. Labi. Menše? Menše. Es teicu, ka tā ļaudis. Es nu, Kristolis bija dzirdējusi, bet to, ka grožus vai netīrums par roidām sauc, to man arī nebija nejausmas. Manā bērnībā, jā, turpat, kur baibīna un pienīns, tur arī bija roida tajā pusē. bet es arī priecājos, ka top jauni apvidvārdi, jo vakar bija reģistrēts vārds dukūdens, tas ir enerģijas dzēriens. Tas nozīmē, ka latvieši jau pagastos jau mēģina rast savus ļoti no dupa jaunus. Un ūdens. Jā, jā, jā. Nu, paskat, te ir uzreiz viela radošumam ģenerēt jaunos apvidvārdus. Skaidrs, paldies, ka atnācāt, ka ieskicējāt. Gaidīsim 150. Jā, mums ir dāvana vēl jums. Jā, pavisam noslēdzot, jūs prasiet pa UNESCO kalendāru pēdējais pirms Enzelīnu, starp citu arī Vilhams Purvītis, pavisam tūlīt būs svētki arī viņša kalendārā. Septiņas Latvijas institūcijas kultūras zinātnes un izglītības bija tās, kas bija iepriekšējā 19. Gadā kalendārā. Un tam pa godu tika izdots kultūras alfabēts, kas ir katras nācijas prieks, un šis ir ļoti liels Latvijas prieks. Un tā ir jums dāvana lasīšanai, un lai stiprinās Latvijas saknes, un lai mums tiešām visiem viss izdodas. Paldies. Paldies liels. Paldies, ka atnācāt arī. Paldies.